tik labas draugas un arī redzēt jūsu kopienu, jūsu saimu lielu. Un šodien es atapos, ka mēs ierodamies dienā, kad noslēdzās nevis saules gads, bet noslēdzās mēnesis gads. Šodien pēc mēnesis kalendāra gada pēdējā diena. Un bija sākās jaunais gads, un mēs arī dziesmās dziedājām par sauli un par mēnesi. Un par dzirdējām ar pretiķi, gan arī dziedājām par rāšanos, un par to, ka kaut kā ir jāsaprot, kā būs saticībā dzīvot. Un mēnesis, katram pienāk dzīvē brīdis, kad atklājās, ka mēnesis jau pats maz nespīd. Ka mēnesis ir tas, kas to gaismu atstaro. Un tas varbūt arī mums liek padomāt par to, ka mēs varam atstarot to gaisu, ko mēs saņemam no lielāka avota, un būt arī par svētību viens otram. Un tā kā ir jaunais gads, un tad arī dāvanas, protams, pienākās, tad mums ir arī daži simboliski mazi.